Rīgas aktīvo senioru aliansē RASA seniori nevien strādā, bet arī rēķina līdzi, kā darba spēka nodokļu izmaiņas ietekmēs pašus un pārējos pensionārus. Un iepazīstoties ar nodokļu izmaiņu modeli, kas izskanējis publiski, ir neizpratnē, jo iecerētais modelis paredz samazināt strādājošo pensionāru ienākumus. Šīm algām nav neapliekamā minimuma, jo iepriekš no tām tika atrēķināti 20%, iecere paredz tagad iedzīvotāju ienākumu nodoklī samaksāt 25,5%. Es uzskatu, ka tas ir zemiski. No valsts puses tā rīkoties, jo tas ir cilvēks iztiek rēķinās, neprasa bērniem, neprasa pašvaldībai, neprasa valstī. Cenšas iztikt, lai viņam pietiktu izdzīvot. Tomēr vajadzētu mūs pasaudzēt un neaplikt strādājošo senioru atalgojumu ar tik lielu iedzīvotāju ienākumu nodokli 25,5, jo tas ir ļoti liels pieaugums. RASA aprēķināts, ka saruks arī daļa pensiju. Citi aprēķini savukārt paredz, ka daļai strādājošo pensionāru varētu sarukt arī slimības pabalsts. Piemērs – strādājošs pensionārs, kura pensija ir 290,15 eiro, bet bruto alga 903 eiro. Ir viens apgādājamais. Pieprasa slimības pabalstu par 22 dienām. Pašlaik šāds pensionārs uz rokas saņemtu 452,99 eiro. Nākamgad palielinātā iedzīvotāja ienākuma nodokļa dēļ izmaksātā summa būtu sarukusi par 18,74 eiro un būtu 434,25 eiro. Labklājības ministrs norāda, ka gala lēmums par šādām vai citām izmaiņām nav pieņemts. Šobrīd tas ir process. Mēs esam vērsuši Finanšu ministrijas uzmanību uz atsevišķiem jautājumiem, kas ir attiecībā gan uz slimības pabalstiem, gan attiecībā uz pensionāriem, gan tie, kas saņem pensijas, gan strādājošiem pensionāriem. Jaņem vairāk, tomēr lielākai daļai pensionāri, tomēr tie ienākumi nākamgad palielināsies. Attiecībā arī uz strādājošiem pensionāriem tas, ko var norādīt, ir, ka valdība strādā pie tā, lai nākamgad tā pensijas indeksējumā daļa ir lielāka, un līdz ar to tas pozitīvi ietekmēs arī tos pensionārus, kas ir strādājoši un kas varbūt šajā brīdī to nodokļu izmaiņu rezultātā dēļ, iespējams arī viņu ienākumi samazinās. Tā kā valdība, protams, centīsies risināt arī to problēmu. Tā kā finanšu ministrs pašlaik ir ārpus Latvijas, no ministrijas saņemam rakstisko atbildi. Tajā norādīts uz vairākām topošajām izmaiņām, kā arī to, ka pašlaik tiek gatavoti priekšlikumi, kuros ir paredzēts celt pensionāra neapliekamo minimumu līdz 750 eiro mēnesī līdz šinējo 500 eiro vietā. Līdz šim bija izskanējis, ka neapliekamais minimums pensionāriem būs 650 eiro. Tāpēc būtiski uzsvērt, ka izmaiņas vēl būs un nodokļu politika vēl tiek pārskatīta. Zāndo Zobaloda, Raimonds Rumboni, Vorža Pickis, Latvijas televīzija.